Re, viss ēters ir te! Šovakar pirmizrādi piedzīvos jaunākā Dzintras Gekas dokumentālā filma par Sibīrijas bērniem. Tālā zeme Sibīrija, kāpēc 1949. gada 25. marts? Tajā piedāvāts atskats uz notikumiem pirms 72 gadiem, kad padomju režīms izsūtīja vairāk nekā 42 tūkstošus Latvijas iedzīvotāju. Lai runātu par jaunās filmas tapšanu, tā laika atmiņu lieciniekiem un skaudrās vēstures atminēšanos mūsdienu Latvijā, es uz interviju esmu aicinājuši režisori Dzintru Geku un arī filmas teksta autoru Valdu Lūriņu. Labrīt! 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 Dzintra, jūs savā dzīvē ļoti cītīgi sekojat Sibīrijas bērnu likteņiem, mēs zinām gan ar pētījumiem, ekspedīcijām, arī dažādām filmām. Vai pat ir savu pieredzi šajos stāstos, kas no reizes uz reizi varbūt kaut ko tomēr papildus vēl atklāja? Vai jūs saskatāt, saklausāt kaut ko citu jau, kādus jaunus slāņus iespējams tām sāpēm, tam notikumiem, kas ir jau 72 gadus sens? Nu, tad būtu jautājums, kāpēc es turpinu to darīt. Un tas ir tāpēc, ka tie notikumi it kā attālinās, bet mēs esam nosacīti no nākamā paudze, kuriem par to ir jāstāst. Un es, mani tēvs un mātes liepā 49. Gada martā bunkurā mežā. Un varētu teikt, ka es arī piedzimu pēc 9 mēnešiem janvārī 50. Gadā. Un es augu, un es ļoti labi atceros bērnību, es atceros tos tukšos laukus, es atceros tās mājas, kur nu, bija bieži vien veci cilvēki, atceros, ka nebija bērni, atceros, kā es vien pati gāju uz skolu 7 km cauri mežiem. Un man liekas ļoti svarīgi pētīt un stāstīt šīs atmiņas, jo ir jau vairākas paudzes, kuras it kā neko par to nezina. Un it kā tendence aizmirst šos notikumus un šos noziegumus, man liekas, ir tāda viegliprātīga, jo mēs redzam, ka droši vien ir jāatgādina un jāatgādina, lai arī jaunā paudze saprastu, nu, varbūt kā jāveido attiecības ar mūsu kaimiņu valstī, un kur arī, protams, ir cilvēki, kas to pēta un atgādina, bet tātad šīs Sibīrijas filmas, tās ir nu, absolūti mani sirdsdarbi, man un maniem kolēģiem un mīlestības darbi, un kamēr vien varēsim, mēs to darīsim, turpināsim, un es esmu laimīgi, kad ir Valdis un citi, kas Valdis pats pastāstīs, ja, kas, kur likteņi ir saistīti. Jā, Valdi, mēs tieši arī vēlējāmies vecāt, kā tad ir ar šo stāstu savīšanu un caurvīšanu, cik daudz dažāda likteņa un stāstu atklājas šajā filmā, un kā ir izdevies tos dokumentāli sasaistīt? Nu, man pirmkārt ir ļoti liels, kā lai to saka, gandarījums, kāda milzīga darba ir izdarījis Dzintra Geka un Sibīrijas bērnu fonds, apzinot un savācot šos likteņu stāstus. Ja? Ienāc prātā, ja, ka tas ir kaut kāds tāds ceļš, kas vizuāli atkārto to darbu, ko kādreiz veids Krišēns Barons, jo tas ir ļoti nopietns posms, jā. Latvijas vēsturē, un tad, protams, ir arī kaut kāda veida atklājuma. Ir 41. Gads un 49. Gads, un es pienāku pie domas, ka šos 8 gadus valdošā vara tomēr īsti nebija apmierināta ar latviešu un citu tautu attieksmi pret tām izvirzītajām prasībām, kur no viņām piedāvāja. Un tā ir kaut kāda ļoti īpatnēja pretošanās, un tad vēl man bija tāds atklājums, ja, ka iespējams 49. Gada izsūtīšanas bija liktenīgs trieciens, kas turpināja šo 50 gadu okupāciju tālāko, ja, jo faktiski tika iznīcināta zemniecība. Zemniecība, uz kuru balstījās Latvijas brīvvalsts, un zemniecība, uz kuru balstījās arī prezidents Kārlis Ulma. Un tas trešais atklājums, mani piedod, ja? Trešais atklājums ir tas, cik ļoti latvieši ar savu darba prasmi spēja izdzīvot un uzlabot dzīvi Sibīrijā tiem, kas tur dzīvoja pastāvīgi. Cik grūti no tā visa ir laistot caur sevi, jo es saprotu, ka tomēr ir kaut kāda lieta, kas ir neizbēgami jāizdzīvo, un ir kaut kāds brīdis, kad neizbēgami ir jāliek kaut kāda starpsiena, lai nu, pats vienkārši nesadegtu un neizjuktu tajā iespējams līdzjūtībā, kas traucēja vienkārši skaidru galvu to kolāžu salikt kopā. Kā, Valdi, kā bija tas?
Nu, man tā ir cieņa pret tiem cilvēkiem, jā, kas šo postu ir izdzīvojuši un izdzīvojuši ar godu. Un tas varbūt ir nu, tas, kas man neļauj pilnīgi emocionāli, kā lai to sakļauties un pakļauties ja, šiem traģiskajiem stāstiem. Dzintra, mūsu sarunas izskaņā vēl iesākāt gan jau arī par to pašu stāstot par savu mūža darbu un par nepieciešamību šai paudzei stāstīt un atgādināt. Kā jūs teiktu, kā tiešām tās atmiņas sajūtas un mūsu stāstīšanas veidu vēlmi dzirdēt, vēlmi vienas otram par to pastāstīt un arī uzklausīt ietekmē tas, ka mēs tiešām gadu no gada attālināmies no faktiskajiem notikumiem 49. Gadā? Nu, es neesmu pesimistiski noskaņot, jo tieši šogad, varbūt sakarā ar pandēmiju, sociālajos tīklos, e-pastos, mēs ļoti daudz tiekam uzrunāti, jo nākamās paudzes meklēs savus tuvinieks, meklē saistību, viņi atrod grāmatās, mūsu filmās, savu vecvecāku, redz viņus fotogrāfijās vai stāstos, un viņi meklē, kas tad ar viņiem notika, vai viņi meklē viņu draugus, vai meklē cilvēks, kas ar viņiem bija kopā izsūtījumā. Mēs katru gadu arī rīkojam zīmēm un sacerējam konkursu, un ir tavs dalībnieki. Es esmu ļoti, ļoti optimistiski noskaņota par to, ka jaunai paudzē tas tiešām interesē un interesēs, nu tāpēc jau mēs arī to darām. Kā jūs abi pavadīsiet šo dienu, varbūt noslēdzot mūsu sarunu dažos vārdos gan Dzintrai, gan Valdīm jautājums? Varbūt Dzintra, sāksim ar jums vēlreiz. Es šorīt 11. Man jāpieslēdzas ir skolai, kurmēmo skolai, ar kuru mēs sadarbojamies daudzus gadus, un vēlāk es būšu Zoomā arī ar, nu, pašvaldībām un 7. Vakarā ar Toronto Latviešu biedrību, kur arī skatīsies mūsu filmu par izsūtījumu. Tā kā, nu, visu dienu būs diezgan saplānot ļoti... pa stundām, tā var teikt. Valdi, kā jums? Es novēlēšu labu veselību visiem tiem, kas šos postu gadus ir izdzīvojuši. Lai viņiem spēks un drosme, kā lai to saka, dzīvot šajos nevisai vieglajos apstākļos. Lielas paldies par jūsu veikumu, par darbu un arī par šo sarunu šorīt. Paldies! Paldies!